Kings News. Redījums Latvija Eiropas mājām, tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, Eiropa parlamenta deputāts Roberts Zīle mūsu studijā, kas pārstāv apvienību TBLNK Visu Latviju. Labdien. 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 Jā, jums ir ļoti liela pieredze strādājot Eiropa parlamenta. Kā jūs vērtējat šo sasaukumā? Ko viņš atšķiras no iepriekšējiem par spēku samaru? Kā jūs vērtējat? Jā, nu atšķirās jau vispirms ar to, ka vairāk kā 60% ir jauni deputāti, kas agrāk nav bijuši, kas, protams, pats par sevi nenozīmē, ka tas ir kāds būtisks pagrieziens, bet šoreiz ir no politiskā spektra un no uzskatiem un no viedokļiem, es gribētu teikt, ka ir izteikti zaļi populistiska pozīcija pārsvarā pašlaik. Pat tādā manā komitejā, kā transporta komitejā, kur es esmu bijis savas grupas runas vīrs, var teikt, nu jau ļoti daudz gadus. Un, ja agrāk mēs tomēr runājam transporta komitejā, ka no dažādiem, no kreisajiem, no zaļajiem bija saprātīga pozīcija par to, ka skaidrs, ka transportā pats svarīgākais ir atrast labākos risinājumus Eiropas līmenī, kā kravu vai cilvēku pārvietot no punkta A uz B, kas ar vismazākiem kaitējumiem un vidēji. Bet tagad ir pamatā ir vide gandrīz tik tālu, ka labāk ierobežosim kustību kā tādu, kas, protams, nestrādā ekonomikā, jo tad tā jau ir ekonomikas pazīmes, ka ekonomika iet Eiropas Savienībā tā kā mazliet uz leju. Un ja vēl šo iesaldē ar šādiem nepārdomātiem politiskiem soļiem, tad tā situācija, es domāju, cilvēkiem daudziem ļoti, ļoti nepatiks, un tad varbūt arī, respektīvi, pārlieku zaļš, pārlieku populistisks, pie tam no visas spektra politiskā. Nav tikai labais populisms, ir kreisais populisms ļoti izteikts un tam līdzīgi. Ja mēs runājam par Latvijas iedzīvotājiem, protams, viņi uztraucas, pašlaik varbūt šī problēma nav tik aktuāla, tik asa, bet tomēr ir tās bažas, ka varbūt atkal būs kaut kāda jauna migrācijas politika. Mēs zinām, ka ir tādi, teiksim, centieni arī varbūt atkal to sadalījumu mehanizmu, visiem tur sadalīt tos bēgļus. Kā jūs to vērtējat? Jā, tas arī tādā komisāru uz klausīšanās ir izskanējis, un tas ir uz daudziem uz prātā un uz mēles arī. Politiskajā līmenī tas nozīmē, ka īpaši pēc Itālijas valdības maiņas, tas ir acīm redzams arī no Itālijas valdības puses, jo liela daļa, protams, plūsmas pašlaik potenciāli jau tagad iet, lai arī netik daudz kā 2015. Gadā, bet iet no Lībijas puses uz Itāliju. Un skaidrs, mainoties Itāļu valdībai, arī atkal parādījās vēlme pēc kvotu sadalas, tas ir cilvēku sadalīšanu pa valstīm, pēc nezināmiem kritērijiem, kurš uz kurieni, jo viena lieta nokļūt Vācijā, viena lieta nokļūt Latvijā, ja, vai Igaunijā, piemēram. Un es domāju, ka tas ir slikta pazīme, tas, diemžēl, tā ir, un arī vairāki komisāri tā ir virzījušies no kreisās, teiksim, politiskā skata šī virzienā, ka tas ir labi un taisnīgi. Turklāt, patās arī sācinājums, protams, Turcijas iebrukums Sīrijas ziemeļos attiecībā pret kurdiem, kas var izraisīt tos bēgļus no Sīrijas, kas pašlaik atrodas Turcijā, un tur ir laikam līdz pat 4 miljoniem, ka šī kustība atkal varētu iet Eiropas Savienības virzienā. Nu, nav patīkama šī situācija. Bet pagaidām nav zināms, ko darīt vispār. Nē, joprojām formāli ir vecās Eiropas komisijas, Junker Eiropas komisijas priekšlikums par kvotu sadala, viņš nav nomiris. Parlaments ir pieņēmis mums nevisē patīkamu pozīciju, un, teiksim, manas partijas uzskati zaudēja šajā pašreizajā brīdī, šajā pozīcijā, bet cīņa nav galā, jo padomi iekšlietu ministri faktiski nepiekrita tai pozīcijai. Tāpēc tagad mainoties jaunai komisijai, vai būs kāda izmaiņa šajā priekšlikumā, jo tikai Eiropas komisija var būtiski izdomāt vai atsaukt šo priekšlikumu, iedot jaunu vai turpināt veco, un, protams, svarīgi, ko darīs mūsu iekšlietu ministrs tai skaitā un arī visa Eiropas Savienības iekšlietu ministri, jo bumba ir no lielā mērā padomas pusē, un es ļoti ceru, ka viņiem izdosies saprātīgi noturēt, nevis populistiski noturēt šo pozīciju, bet ar reālu atbildību, jo iekšlietu ministrs atšķirībā no vairākiem simtiem parlamentāriešu, kur nekad nav bijuši valdībā un nebūs valdībā no citām valstīm, tad viņi nesaprot to situāciju, ko nozīmē, kad jūs kā iekšlietu ministrs pieņemat kādu šādu vai citu lēmumu Latvijas vai citas valsts labā, un par to arī atbildēt. Jā, protams, ka galvena tēma tagad, kas apspiež, protams, Lielbritānijā, uz kādiem nosacījumiem viņi izies, droši vien, ka izies, jūsu viedoklis.
Es domāju, ka arī Eiropas Savienībai šī brīdī būtu kaut kā vēl spiest Lielbritānijas sabiedrības šķeltviņu un politisko vīdi Lielbritānijā, lai varētu piespiest vēlreiz nobalsot pie tam ar lielu risku, ka nobalsos vēlreiz un tad būs juridisks un politisks zaudējums vēl lielāks. Līdz ar to es domāju, ka Lielbritānijai ir šī izvēle jāizturno, viņai ir jāiet un es domāju, ka var atrast saprātīgu risinājumu. Cerīgi bija vakarā tā tad tikšanās bija, pa dienu, bet vakarā parādījās ziņas no tikšanās starp Īrijas premjeru un Boris Johnsonu, un es tur biju tādu pozitīvu signālu. Tā kā es domāju, pats sāls ir par to, kurā vietā uzsākt šīs mojitas procedūras, kā mēs zinām, tas saucamais īru backstops, un mūsdienās var atrisināt šīs lietas, ja patiešām grib. Un ekonomikas ir ļoti, ļoti saistīts Eiropas Savienības un Lielbritānijas. Nav tā, ka tikai Briti tur zaudēs. Es gribu redzēt, kas notiks ar Vācijas, piemēram, autorūpniecību, Volkswagen, Mercedes, BMW, kuriem ļoti daudz ražošanas saites ar Lielbritāniju esošām rūpnīcām. Nu jā, pie tam, cik es sapratu, viņam tas stūrī pavisam cita puse, un viņi speciāli, cik es sapratu, ražo Lielbritāniju. Transportēšana nav tās lielākās izmaksas un tādās sarežģītās samērās, kā teiksim, automašīnu būvi. Tur ir ļoti daudz labāk izvietot daudzās vietās Eiropas Savienības valstīs šīs rūpnīcas, kas tur izvietojušies gadu desmitiem ilgi un tradicionāli. Un viņas tā nevar vienkārši pārsies vai ieviest muitas režīmu, kas nozīmē, ko tas nozīmē? Tas nozīmē ne tikai procedūras, bet aizkavēšanās. Tas nozīmē konveja ar apstāšanās un bezdarbu Vācijā, piemēram, un tam līdzīgi. Tā ka, es domāju, abas puses būs saprātīgas un atradīs risinājumu, jo nevar arī piekrist tā, ka mēs Īrijas salu uztaisām atdalam no Lielbritānijas arī Ziemeļīriju, un uzskatām, ka tad mēs esam viss kārtībā izdarījuši. Tā tomēr ir vēsturiski veidojušās apvienība Lielbritānijas karaliste, nu. Nu, tas ietekmēs arī Latviju došu vienu, jā, jo mums arī ir eksporti. Nav tik lielā pilna. Es domāju, ka mums ekonomiski ne, mums vairāk ir mūsu pilsoņa aizsardzība, kur, protams, pēdējā laikā ir sākuši kārtot savas formālās attiecības ar Britāniju, tie, kur vēlās tur palikt. Un tur vēl jāveicina šis process, cik es zinu, Latvijas vēstniecība tur aicina Latvijas pilsoņus darīt, cik vien var, lai varētu sakārtot savas attiecības ar Lielbritāniju. Jā, mēs runājam arī. Tāds jautājums laikam, nu visu laiku skan īpaši, protams, ka pirms vēlēšanam par tiem 8 deputātiem, kas ir no Latvijas, ko viņi var panākt, nu tomēr jums ir liela pieredze, kādi tie mehanizmi, teiksim, vai varat arī mazas valsts kaut ko tur panākt? Nu, var panākt. Es domāju, ka tas, protams, prasa lielu ilgstošu darbu, un mums jāiekaro ar autoritāti vai no attiecīgajās nozarēs, kā tas, teiksim, mēs esam gadiem ilgi mēģinājis to darīt transportā ar ekonomiskās monetārās attiec, un arī savā grupā vai frakcijā. Mums vairāk cilvēki saprot frakciju, tā kā Saimā, piemēram. Tas politiskās grupas ir tās pašas frakcijas, tikai sastāv no dažādām partiju pārstāvjiem no dažādām valstīm, ar līdzīgu domāšanu. Un ir svarīgi tas, ka mums ir sadalījušies, mums vēsturiski ir, es esam Eiropas koncerta reformistu grupā, un arī Dats Malbāra tur ir, tad ir sociāldemokrātos, ir abi saskaņas ievēlētie deputāti, tad Eiropas tautas partijā ir vienotības pārstāvja tradicionāli, IAPS ir liberāļos, un vai tagad tas saucās atjaunot Eiropu, Jā. Šī Makrona veidotā politiskā grupa, tātad tas ir labi īstenībā, ka nav visi vienā, bet tieši ir tātad sadalīti, un jautājums ir, cik katrs varēs nostrādāt savās politiskās grupās, iegūt autoritāti un ietekmēt tos lēmumus, kuros mums var panākt pretī. Jo bieži vien jums ilgstošā darbā rodas sapratne no Rietumu valstu kolēģiem par to, ka, un arī citām austrumu centrālajā Eiropas valsts kolēģiem, par to, kāpēc tas Baltijai un Latvijai, piemēram, ir svarīgs jautājums vienā vai notā nozarē. Bet ir gadījumi, ka tas nelīdz, kad ir intereses, tā kā tas ir kravs pārvadājumu tirgu, jūs varbūt zināt mobilitātes tādu likumdošanu, ar kuru vairākas gadus jau mēs tur karojam un iet uz slikto pusi priekš austrumu centrālajā Eiropas, jo vienkārši politiskais spēks gan ministru pusē, satiksmes ministru pusē, laikam vairāk Vācija gan, gan parlamentā, Vācija, Francija, arī Beļģija, protams, un daudz cits, vai Itālija arī tai skaitā. Un tur vienkārši ir pārspēku, tiek braukts pāri ar ceļa rulli, līdz ar to tie, kas runā par zaļām vērtībām, bieži vien aizmirst, ka, piemēram, tur ir norma, ka katru mēnesi smagai automašīnai Latvijas reģistrētiem numuriem būs jāatbrauc kaut vai tukšā no Francijas, kur viņi pašlaik atrodas, līdz Latvijai, tas ir 2-3 tūkstoši kilometri, un tur neviens neuztraucās par to, ka CO2 izmeši no šīs automašīnas būs izmesti gaisā bez jebkāda labuma, jo kravas tur nav. Bet, principā, mums tās ir lieli zaudējumi, jā, braukt mums patukši. Tas viss ir veidots uz to, ka skaidrs, ka ekonomika slīd mazliet lejā, un es esmu runājis ar, protams, tiem, kas tajā tirgo ir, un skaidrs, ka konkurence paliek asāku.
Jā, vēl pirms gada varēja būt tā, ka šoferi trūkums bija Eiropas Savienībā. Mm-hmm. Un ņēma no citu valstu šoferiem kompānijas no Rietuma Eiropas. Tad tagad ir savādāk, tas vairs trūkums sāk zust. Vismaz Rietuma Eiropā. Līdz ar to pie mums joprojām mēģina palēto paņemt trešo valsts pilsoņu par šoferiem, jo mūsējos nemaz nemēģina vairs iegūt lielā mērā. Tur gan ir izņēmumi, kā no kurai kompānijai. Bet tas tiešām ir liela problēma. Bet skaidrs, ka tas ir tirgus protekcionisms, tas ir mēģinājums saglabāt mūsu vērtīgās krāvas franču, vācu, beļģu un nīderlandiešu kompānijām. Un jūs austrumeiropieši nelienat mūsu tirgu iekšā. Un tas ir īpaši attiec. Latvijā ir arī būtisks kompānijas, kas strādā šajos Eiropas tirgos, bet Lietuvā, Polijā, arī dažās Balkānu valstīs ir daudz, daudz lielāks intereses un tirgus. Bet kopumā mēs esam vienoti. Ja ir vienots tirgus, tad vispār ļaujiet mums konkurēt, un mēs jūs izkonkurēsim ar laiku, ja? Bet nepatīk tas. Nē, nu, tas ir skaidrs, jā. Bet jā, jūs arī pieminējat to viestādnieku problēmu, bet kā viņu risināt arī Latvijā tā diezgan asi, ja, teiksim, no visiem uzņēmējiem, ar ko, teiksim, mēs tā runējam, nu visi sūdzās, nu pietūkst to kvalificēt un arī nekvalificēt. Nē, bet nav tā, ka viņus nedrīkst pašlaik darba devējus aicināt. Viņam ir nosacījums vidējā alga nozarē, kas nevar būt mazāk par vidēju algu valstī. Tad tas ir 1000 eiro, teiksim, bruto pašlaik. Ja par šādu algu jūs nevarat paņemt šoferus, jūs mēģināt tad kompensēt viņiem ar kaut kādām dienas naudām vai kā citādi, un faktiski viņu padarīt sociāli un neaizsargāt un arī mēģināt samaksāt mazāk un tādējādi konkurēt tikai ar algu izmaksām, tas nav ilgtermiņa skatījums no darba devējas. Aicinātu, ka mums nav aizliegums ievest trešo valsts pilsoņu, bet ir jābūt handikapam tirgu savējiem. Tas ir visās Eiropas Savienības valstīs. Tātad, ja ir bezdarbs joprojām Latvijā, es saprotu, ka tur daudz nemaz negrib strādāt, tas arī viss ir taisnība. Jā, nu tas, jā. Bet tomēr jūs nevarat tā vienkārši palaist tad uz leju, jo tas nozīmē nospiest algu līmeni kopumā Latvijā. Uz leju, ja mēs atvieglosim šos nosacījumus, tas atkal savukārt nozīmē, ka daļa no Latvijas iedzīvotājiem aizbrauks vēl kaut kur citur Eiropas Savienībā strādāt. Un galu galā tas nav ilgspējas konkurents. Skaidrs, ka Latvija ar to, ka viņa būs darba spēku lētāka mazliet izmaksas nekā citās valstīs Eiropā, tas nav tas, kas izglāb šo uzņēmēju. Mēs esam bijuši arī citās nozarēs, teiksim, no pārtiks pārstrādāja šovasar kopā ar zemkopības ministri. Ja atnāk un saka, ka teiksim, kādā gaļas pārstrādes uzņēmumā ir vajadzīgi tādu un tādu izgriezumu, ka viņi nevar samaksāt šiem augstiem izgriezējiem gaļas un tādiem, ka nevar samaksāt lūk 1000 eiro. Un es atvainojos, jūs palnat ļoti daudz un tomēr ir jāatrod kaut kāds balanss, ka jums nav galvenais spiediens tikai nospiest darba samaksas. Tam mēs jau redzam, tas cena sāk visu laiku. Jā, es domāju, ka uzņēmējs būs konkurētspējīgs tas, kurš ieviesīs vairāk tehnoloģijas jaunas. Jūs varat bieži vien aizvietot nevisai sarežģītos darbos cilvēku ar tehniku. Tas ir daudz labāk, un jūs būsiet veiksmīgāks uzņēmējs. Tas, kas ietaupīs uz energoresursiem, jo tās izmaksas būs vienmēr augstas, tas ir tas sāls, kas padara uz darba devēju. Tas laikam arī kreditēšanas jautājums, jo bankas... Arī kreditēšana, protams, kreditēšana neiet labi, tur arī man prieks, ka Latvijas banka pēdējā laikā vairs neklusē, ka ir vadošās Komercbankas Latvijas tirgu vienkārši ar piemaksu, faktiski ar zaudējumiem nogulda naudu Latvijas bankā un faktiski savu centrālo banku Eiropas. Nekreditē tautsainiecību, bet labāk pat piemaksā par naudas turēšanu, bet garantētu. Tas ir interesanti. Kas ir absurds. Absurds, jā. Nu, arī jautājums par regulāciju, jo mēs zinām, kas notiek ar to PNB banku, un viņa bija zem tās Eiropas centrāla banka kontrolas, līdz ar to iedzīvotājiem arī jautājums, kurš par ko tad atbild, teiksim. Ne, bet tā. Ar PNB banku bija ļoti pareizi, es domāju, mēs zinām, ka kopš ievies šo centralizēto uzraudzību, trīs lielākās bankas, nu, faktiski tur ir sliekšņi vairāk, tad ja tā banka ir liela, tad Vācija ir vairāk bankas, kā trīs, protams, ko uzrauga no Frankfurts. Ja? Nu, protams, jā. Bet tām, kurām ir mazas, relatīvi mazas bankas pēc citiem kritiem, tad vismaz trīs lielākās ir. Mums bija ABLV, mēs zinām, tā tad šī situācija notika. Mm-hmm. Tur bija tikko nodibinājies šis vienotais uzraugs, un īstenībā tur bija jautājums, kurš atbild Rīgā, kurš Frankfurtē, par ko tur mazliet nesaskaņas bija. Ar PNB ir daudz savādāk. Kā mēs zinām, PNB iepriekšējā tātad vadība, no arī Guseļņikova kungs izraisīja tiesvedību ar Latviju. Līdz ar to, šai gadījumā Latvijas regulātoram, Finanšu tirgus uzraudzības komisija, bija ļoti grūti īstenībā pieņemt lēmumus, jo tas varētu teikt, ka viņš mēģina atriepties par tiesvedības uzsākšanu vai tiesvedībā radīt. Tas bija ļoti pareizi, ka to pārņēma Frankfurt, bet tas vien pat parāda, ka šī banka nebija ilgtspējīga dzīvot, jo skaidrs, ka Frankfurtē pirms pieņem šādu lēmumu daudz ļoti rūpīgi izpēta šo situāciju, kā tur īsti ir ar tām lietām, kas kāda ir šī bilance bankai, tā vienkāršot runājot, un es domāju, ka
tur nu nevar vainot šo situāciju. Es domāju, ka tas bija pareizs lēmums un labi, ka vienotais uzraugs Frankfurtē pārņēma šo banku. Jā, jūs jau pieminējat, ka ekonomika, diemžēl, nu, iet uz leju pamazam, ne tik strauji, bet nu, tomēr iet. Jūsuprāt, vai Latvija ir gatava arī, nu, kā varbūt būs ar laiku iestāsies kaut kāda recesija, jo it kā deficīts mums vēl ir. Mēs zinām, ka vajadzīga nauda medikiem no vienas puses, skolotājiem un tā tālāk. Kā rīkoties jūsuprāt? Nu, lai arī vienotais tirgus Eiropas Savienībā nav perfekts, īpaši pakalpojumu jomā. Kā mēs arī runājām daļai tikko, bet skaidrs, ka viņš ir vienots tomēr lielos vilcienos. Līdz ar to, ja Vācija piebremzējās citas lielās ekonomikas Eiropā, tas skars arī mums, jo mūsu uzņēmē ļoti lielā mērā ir saistīta ar šo lietu. Tā kā tādi treknie gadi, kā kādreiz teica, nav sagaidām tuvākā laikā, patīk mums vai ne, vēl jau vairāk, kad kolīzijas arī ar Eiropas jauno komisijas izveidi un daudzgadu finanšu budžeta neskaidrības, kas viss ir, rada tādu nepatīkamu. Mēs jau pieskārāmies arī banku sektoram, kur arī Valdis Dambrovskis šonedēļ starp citu uzklausīšanā faktiski arī saņēma daudz jautājumus un nu, viņš atbildēja labi, bet tomēr tā situācija viss saprot, ka finanšais situācija ir sarežģīta. Ir joprojām šķēršļi, finanšu pakalpojumu jomā banka savienība nav pabeigta, respektīvi nav, piemēram, vienotais depozīta garantija fonds, ja tāda bankā BNP krīt, tad jebkuram ir tiesības līdz 100 tūkstošiem, bet pašlaik to samaksā no Latvijas, kurš ar šo PNB situāciju iespējams jau būs izsmelts, un nākošais solis ir aizņemties no budžeta, iespējams jau tagad aizņemties, bet ar mazām cerībām iespējams kādreiz atdot. Bet tā mērķis bija izveidot eirozonā, tātad vienotu uzraugu, un ja gadījumā kāda banka tātad spiest izmaksāt, tad to maksā no centralizētu budžetā, kur bankas, arī lielās Deutsche Bank un citas Vācijā, piemēram, ir veikuši savus iemaksas. Tas ļoti pareizi, ja nedod dievs vēl kaut kāds banks, te būs problēmas, tad līdz ar to tad atkal būs jāizņemas lielu naudu, jā, vai kompensēt. Jā. Bet es ļoti ceru, ka nebūs tā, kā cilvēki atcerās, protams, 8., 9., 10. Gadu tik liela krīze nevajadzētu būt nekādā gadījumā, jo tā bija mazliet citā, bija tad burbuļu krīze. Es nesaku, ka tagad viss ir labi tajā makro situācijā, bet tādai krīzei nevajadzētu būt pie sliktiem politiskiem scenārijiem, ka valstis nesapratīsies tur par tiem jautājumiem, ko mēs runājām, ka Eiropas komisija aizkavēsies izveidot un ka daudz budžetu aizkavēsies pieņemt. Nu jā, sāsināsies vēl ASV un varbūt Eiropas Savienības attiecības. Jā, tad varbūt. Jā, varbūt tāds vēl viens jautājums pasaules ekonomikas forumā, tas konkurētspējas indeksa Latvijā, pakāpūsies līdz 41. Vietai, no vienas puses tas ir labi, bet nu, vēl joprojām mēs atpaliekam gan no Lietuvas, gan no Igaunijas. Kas jādara jūsu prātu? Indeksi ir dažādi, tur ja mēs tagad iet dažādas organizācijas veidošos indeksi, viņi ir jāvērtē, protams, objektīvi un arī nevajag pie viņiem teikt, ka viņi ir nepareizi. Bet es domāju, ka Latvijai ir šī vieta pēc vairāku kritēriju balans, tur, kur jūs teicāt, aiz diemžēl Igaunijas un diemžēl arī Lietuvas vairākos jautājumos. Nu, ko lai saka, nu tas nav vienkārši, bet ir kritērija, kurotās mēs esam labāk, makroekonomiskā stabilitāte, piemēram, mēs esam vispār, man liekas, bija pēc viena no šiem reitingiem pat pirmajā vietā. Bet jūs pārāk kā būtu kaut kādā nodokļu izmaiņas, vēl kaut kas? Ne, nodokļi ir jāpilnveido, un cik es saprotu, premjers arī pieteica, ka to darīs vēl pēc gada. Pēc gada, jautājums, ka ir pārāk tuvu vēlēšanas, un tas var neizdoties pārāk labi tā, kā būs iecerēts, jo skaidrs, ka nodokļi nav ideāli, un joprojām mums patīk vai nepatīk ir dažādi, protams, pētnieki, kas saka, ka tā nemaz nav, ka mums ir liels nodokļu sloks mazajām algām, bet viņi, tas ir tomēr tā. Un tie, kas cilvēki, kas pastrādājuši Lielbritānijā, Latvijas un daudz tādi ir, zina, ka tur faktiski līdz apmēram 11 tūkstoši mārciņiem gadā jums gandrīz nodokļu nav. Nu, tas ir labi, tur ir citas iespējas, bet tas tomēr ir krietni labvēlīgāk pret tiem cilvēkiem, kuri nedzīvo pārāk sekmīgi tajā attiecīgajā valstī. Nu jā, jo pieņemsim ASV, viņi var pat norakstīt to daļu, ja viņam ir kaut kāds hipotekārs kredīts un tā tālāk. Tā kā pilnveidošana ir, bet tur pie tam ir ļoti mērķēti jābūt, jo skaidrs, ka tagad ir tā, ka varbūt tās, jo mēs celsim tikai neapliekamo minimumu, tad iegūst vairāk tas, kuram nav bērnu, vai teiksim tā, kuram nav ģimenes, kurš iedabūs tos atvienus. Visu laiku ir jābalansē, jo skaidrs, ka demografiskā demografija jācenšās uzlabot, lai gan, kā mēs zinām, šeit dažās medijos pēdējā laikā parādījās, ka labāk ir mazāk bērnu, tad būs zaļāka dzīve nākošajā. Bet, principi, tas ir diezgan bīstami. Tas ir bīstami, tas ir absurds. Un tikai priekš visu Eiropas tas ir bīstami, un tas ir tāds bēdīgs signāls, cik tālu var aizspēlēties zaļajā populismā līdz šādiem, teiksim, lēmumiem. Labāk, tad pēdējais jautājums. Jūsu prioritātes Eiropa parlamentu, ko jūs pats sev izvirzīt par
Jā, nu, šiem tad, 5 gadiem. Droši vien, ka vissvarīgākais ir neatgriezenīgs faktiski uzsākt to, lai Rail Baltica projektam ātri vilcienu, kurš tam citu arī bija Rail, ir jūs mājā šeit patās, jā. kur es šad un tad tiekos. Viņi kaimiņos, ar viņiem, jā, nāk arī pie mums uz jā, interviem. Jā. Un es gribu teikt, ka es vadīšu atkal, es ceru šo draugu grupu, mēs novembrī satiekamies ar visiem iesaistītajām pusēm no visām trim Baltijas valstīm, Somijas, Polijas, plus Eiropas komisijas pārstāvjiem un komisāri mums to nav zināms, vai būs uz to brīdi. Bet, jebkurā gadījumā, ir svarīgi, lai šajam projektam ir nauda, lai visas nebūšanas ap šo projektu tikt arī politiskā līmenī Eiropas parlamentā izrunāts. Mēs esam vairāk kārt atrisinājuši, manuprāt, palīdzējuši atrisināt strīdus starp dažādām iesaistītām pusēm šī projekta reāli, kas palīdz nomierināt sabiedrību. Arī tagad es domāju, ka ir parādā Eiropas dzelzceļa līnija šeit Rīgas satiksmes uzņēmums un arī satiksmi. Mēs tiekamies pirmdien Nacionālā apvienības valdē ar ministru un viņa pieaicinātiem cilvēkiem. Jo atceraties, bija pirms dažām nedēļām skandalozes paziņojums, ka projekts sadārdzinās tenderī pa 200 miljoniem eiro. Un cilvēkiem nav saņemt atbild, kāpēc. Tur es pieņemu daļai var izskaidrot, bet tas ir jāizdara. Pretējā gadījumā šim projektam parādās slikta slava, un šis ir tikai viens piemērs, ko es ar šo Rail Baltica draugu grupu Eiropas parlamentā mēģinu nogludināt, lai politiski šim projektam ir laba zaļā gaisma. Tad otra lieta, protams, transporta komitejas turpināšu darīt, ekonomiskās monetārās attiecībās es mēģināšu ietekmēt tik daudz, cik var, un arī prieks, ka Valdis Dambrovskis ir izpildu institūcijas, vai izpildu vietnieks, tā viņš saucās par šo ekonomisku finanšu pakalpojumu bloku. Tur ir daudz, kas darāmas, mēs daļai pieskārāmies arī šeit, es redzu savu ieguldījumu diezgan daudz, un vēl es esmu budžeta komitejā, kura pašlaik nodarbojas ar daudzgads budžeta. Mums arī vakar bija balsojums par parlamenta rezolūciju, un arī es esmu savas frakcijas, var tā teikt, runas vīrs par šo budžetu daudzgadu. Un es ļoti ceru, ka mēs tur saprātīgi atradīsim, lai mums tomēr lauksaimniecībā mēs tiekam klāt vismaz pie lauku attīstības plānu, un pēc tam mēs šo pasākumu paaugstināšanas bija samazinājums uz mīnus 15% pašlaik, lai mēs varam tomēr izdomāt, kā mēs labāk sadalam. Es gribētu redzēt arī kohēzijas aploksnē, ja ne būtis pieauguma, tad vismaz saprast to, ka mēs nevaram zaudēt. Un vēl būtiski daudzgada budžetā viena pozīcija ir liels pieaugums pašreizajā projektā budžeta attīstībai un pētniecībai, kas skan skaisti. Bet ja mēs paskatāmies, kur šī nauda šajos brīvajos tenderos nosēžās, viņi nosēžās ekscelences centros Rietuma Eiropā, un mūsējiem nav iespējas atspērties. Tur to nevar izdarīt citādi, kā ar īpašu tomēr atrunu par to, ka gan šī paplašināšanas programma ir kā sakot, šī nauda jāsadala tā, lai viņa nosēžās arī pētniecības centros un iespējās ne tikai labākajos vietās, bet pavalk arī pārējos pētniecības centros Eiropā, tā skaitā Latvijā uz augšu. Nu, tie būtu mani mērķi. Jā, labi dzīve bija mūsu studija. Paldies. Paldies.